Re, viss ēters ir te! Rīgā pirms sestdienu gaidāmā koncerta ieradies izcilais spāņu tenors José Carreras. Šodien, tikoties ar plašsaziņas līdzekļu pārstāvjiem, dziedātājs atklāja, ka koncertā Arēna Rīga izpildīs dažādu stilu kompozīcijas. Savas atvada turnejas koncertā A Life in Music, jeb dzīve mūzikā, José Carreras uzstāsies kopā ar Kaunas simfonisko orķestri, kuru diriģēs dziedātāja brāļadēls maestro Dāvids Himeness Carreras. Spāņu tenors šodien atklāja, ka atvada turnē nemaz nenozīmē, ka tā beigsies šogad, tā varot turpināties pat 2-3 gadus. Uz žurnālistu jautājumiem par nākotnes plāniem José Carreras stāstīja, ka pēc aiziešanas no lielās skatuves viņš plāno pilnībā nodoties darbam paša vārdā nosauktajā leikēmijas fondā, kas sniedz materiālu un emocionālu atbalstu ļaundabīgās asins slimības skartiem un viņu tuviniekiem.